Es tā negribēju atsaukt ziemu nelaikā. Kamēr tu basām kājām pa manu bērnību staigā, ķerot papīra lidmašīnas un laužot zīmētas puķes, mani plastilīna putni vieni pustumsā klaigā. Smokot putekļos, kopā līmējas sīkas atmiņu suķes. Es tā nedrīkstēju atsaukt tevi nelaikā. Šorīt uz saltām rokām pāri manu tukšumu klāji, metot pret klusumu saules zaķēnu stāstus, manus kūstošos putnus aizejot nenosargāji. Aizmigu sevī, palaižot vējā dažus iedomu glāstus. Es tā nevarēju palikt blakus nelaikā, kamēr tu manos sapņos zelta purenes laisti. Baro zilganas spāris un sīcošas mušas. Vai tev nav bail, ka paliekot neizgaisti, atstājot mani nelaikā aizmigušu? Redzi, tam putnam, kurš izdzīvoja savu atnākšanu, ir balss. Viņš kliedzot aizlidoja, smejot atlidoja un dzied. Līkstas sākums un gals. Laikam tas vējš vien dažas spalvas un mazliet sāpju par atgriešanos, met liepas zaros bez sevišķas baudas, tāpat uz satikšanos, sevi ievīšanos. Dzirdi, tas putns dzied vējam sejā, dzied kā traks, līkstas sākums un gals, bet mēs uz iekšu dziedošie stāvam lejā un sakām, ka neskan, ka nav balss. Cieti, vai tad kailsals atņēmis balsi, katrs sev esam lai sākums un arī gals. Cik ilgi savā patībā savās ligzdās salsīm, dziedi, tam putnām tik aicinoša balss. Paldies, ka klausījāties!